Kaut arī pirms vēlēšanām medijos izskanēja Rīgas domes vadības pārliecinošie solījumi projekta Rišskī dvarekstendus Maskavā saglabāt, Latvijas televīzija pārliecinājās, ka projekts faktiski ir apturēts. Maskavas veikaliem jau pusgadu preces vairs nepiegādā un iztirgo to, kas palicis plauktos. Vairāk stāst Gundars Rēderis. Rišskī dvoriki Maskavā turpinās strādāt. Tā septembrī pirms vēlēšanām viesojoties Maskavā solīja Nils Ušakovs. Tagad decembrī Rīgas mērs atkal ir Maskavā, atklājot Rīgas egles namu Ziemassvētku gadtirgu. Bet kas notiek lielveikalos? Šogad pirms ekonomiskām sankcijām Maskavā bija apmēram 20 Rišskī dvoriki stendu. Mēs iesim paskatīties Jeļisejevskī magazīnu, kas tur tagad notiek. Рижский дворик. Вот посмотрите, по-моему, у нас в конце там в углу Рижский. А, в углу, да? Уже мало. Мало все осталось? Ага, спасибо. Veikala stūri ir palikuši 4 nelieli plaukti ar Latvijas precēm. Tie ir šokolādi, hercogs, spilva, kaiši protis. Uzrakstu Rišskī dvoriki nekur nemana. Mēs sazvanījām firmas pārstāvu, kas organizēja Latvijas produktu vešanu uz Maskavas veikaliem. Viņš teica, ka preces jau kādu pusgadu vairs netiek piegādātas un firmas Soļum partneri. Kopš septembra ir likvidācijas procesā. Palicis ofis Maskavā. Tās pārstāvs apliecina, ka projekts faktiski ir apturēts, nav rentabli. 60-70% no apgrozījuma veidoja gaļa un piens, ko tagad Krievijas vadība ievest no Eiropas Savienības aizliegus. Arī aizvietošana ar citām precēm, kā bija iecerēts, nav sanākusi. Moločnā mēsnā produkcija, tā bija cenā kačestvā, bija konkurentnā spasūkna na rasīska vrinki. Pienam un gaļai bija laba cena un kvalitāte arī maizei. Cilvēki pirka, bija pieraduši, bet konditorijas un bakalējas precēm Krievijā ir liela konkurence. Tur vispirms jāiegūd. Marketingā nopelnīt tur tagad nevar. Uzrakstus Rišskī dvorikam novācam, lai nediskreditētu zīmolu, Rīgu un veikalus, lai cilvēki neredzētu pustukšus plauktus. Bet tik līdz beigsies sankcijas, atkal varēsim salikt atpakaļ. Zīmols Rišskī dvorik uz laiku pazudīs faktiski no lielveikaliem. Atsim redzam, skaidrs. Ir tagad plāni, kāda veida to atjaunot, performatēt, performartēt un tālāk to attīstīt. Bet skaidrs, ka izmaiņām ir jābūt. Sankcijas, kad mēs septembrī par to visu pie tā visa strādājam, cerējam, ka sankcijas var būt līdz jaunam gadu. Skaidrs, ka tas ir jau vismaz uz kādu laiku. Un tik daudz mēs nevaram pavilkt. Gundars Rēders, Ģirts Straustiņš, Latvijas televīzija, Maskava.